fails, kurš mums ir bez cipariem, tātad rīcības plāns, ja? Kā tas ir ieplānots, kā šeit var īsti balsot par vai pret, ja šeit nav pat provizoriski ciparu, teiksim, izmaksas, un vai tas pēc tam nāks atsevišķi uz domu, vai tā, vai mēs nododam visu departamentu rokās turpmāk, vai kā tas notiek? Diemžēl nepareizi. Tātad rīcības plānam, rīcībām nav finansējums iezīmēts. Tātad rīcība ir darbu kopums, kuru mēs veiksim, un tad zem katras rīcības ir šie projekti, kā es rādīju tajā slaidiņā. Rīcībām finansējums nav paredzēts, nav jānorāda. Labi, tad ir otrs jautājums par to failiņu, kur ir cipari klāt. Ja? Šie cipari tādi ļoti apaļi visi ir, teiksim, ir... Vai tie ir ieplānotie, vai tie ir jau reālie cipari, jo šeit ir, piemēram, es skatos par kapsētas paplašināšanu 3 miljoni, tad interesanti, ko tad tas nozīmē, vai, teiksim, šis te pats Grīziņa kalna laukumiņa atjaunošana 600 000, vienlaicīgi jauna laukuma izbūve 600 000, tajā laukumiņā esmu bijis, es nezinu, ko tur var izdarīt pa 600 000, tikai atjaunojot. Viņš ir tāds maziņš, tad būtu labi saprast, jo es saprotu pēc tā dokumenta, kas tiks likts uz balsošanu, ka te ir vai nu par visu, vai nu pret visu, ja? Vai būs kāda iespēja mums iedziļināties šajos visos projektos, kas vismaz nav vēl uzsākti, varbūt, ka te tādi cipari lieli diezgan ir brīžiem. Jā, labdien, godātie deputāti, es par to kapsētu sadaļu, tad šīs kapsētu paplašināšanai paredzētā summa, protams, ir šobrīd provizoriska, tas iet, reālā summa noteikti būs iepirkuma rezultātā, kur veidos gan projektēšana, gan būvniecība. Šī paredzamā summa, kas ir norādīta šajā investīcija projektā, viņa ir ņemta no esošās situācijas, kur mums bija izsludinātais iepirkums un vienkārši attiecinot pret iespējamu paplašināmo teritoriju, ir pieprasīta arī šāda summa. Bet viņa noteikti precizēta būs tikai tad, kad būs iedzies iepirkums attiecīgi par projektēšanu un būvniecību. Labi, bet šeit tad par tiem skaitļiem es tomēr gribētu saprast, šeit ir tātad indikatīvā summa un tālāk tiek īstenoti dažādi projekti, ja, un tad citiem ir 0, citiem ir kaut kāda cipara parādās, bet vai šeit domas deputātiem vēl šis te būs iespēja par projektiem individuāli, par katru saprast, kas tas ir, vai šeit ir, kā tas tālāk virzās īsti, grib saprast. Tātad par katru projektu droši tagad varat prasīt. Šeit ir kolēģi komanda, kas varēs izstāstīt par to finansējumu. Tātad, ja